Arī Latvijas rakstnieku savienības priekšsēdētājs Arno Junze vakar saņēma ziņu ar norādi verificēt savu e-pastu portālā Latvija LV. Pirmajā brīdī to arī darījis. Nekas nenotiek. Ja? Atverās kaut kāds loks, saka, ka man e-pastā ir ienācis kods, koda nav. Es gaidu, smaidu 10-15 minūtes, nospiežu vēlreiz, gaidu, smaidu, nekas nenotiek. Ja? Tad es sāku domāt, ko es esmu izdarījis. Arno Junzem pāris gadus atpakaļ jau tika izkrāpta nauda, tāpēc tagad viņš ir īpaši piesardzīgs. Sociālajā tīklā Facebook viņš uzzinājis, ka arī citi viņa paziņas Latvijas LV e-pastu ir saņēmušas. Es tur visu esmu izdarījis. Ko toreiz viņi prasīja, ja? Visi mani dati ir, nu ko viņi man bāžās virsū, nu dzīvojam normāli, ja? Bet ja teiksim, es saprotu, viņi varbūt kaut ko tur jaunu uztais un pazaudē tos datus, bet tā ir tā kā viņu problēma, nevis manējā, tie mani dati mētājās visās malās, ja? un tas ir labs jautājums, kāpēc man vēlreiz kaut kas tur kādam ir jāapstiprina. Portāla Latvija LV uzturētāji Valsts reģionālās attīstības aģentūra apstiprina, ka ir izsūtījuši e-pastus, un tie ir domāti, lai sazinātos ar lietotāju. Līdzīgi kā līdz šim zināmā VidEDS sistēma. Ar lietotāju e-pastā sazinātos tikai tad, ja portālā Latvija LV būtu pienācis kāds ziņojums. Taču kāpēc e-pasti izsūtīt iepriekš neinformējot iedzīvotājus? Tas notiek pakāpeniski jau ilgi. Aptuveni gadu jau varēja lietotāji jau savā profilā norādīt, validēt savu e-pastu. Nu, tomēr vesela virkne ar lietotājiem to nav izdarījuši, un šis ir, teiksim, tāds nākamais solis, lai mēs varētu šo verifikāciju pabeigt un tādējādi uzlabot to komunikāciju. Savukārt CertLV pārstāvis uzsver, Latvija LV uzturētājiem vajadzēja veikt preventīvas darbības. Ja mēs kaut ko taisāmies izsūtīt publiski daudziem tūkstošiem cilvēku, nu, vajag pirmkārt pabrīdināt par to, ka šāds gadījums būs. Nu, otrs šeit arī bija nu, nedaudz nelāgi tas, kad daļa no šīs infrastruktūras tiešām apstājās un cilvēki, kas mēģināja apstiprināt šos e-pastus, viņiem tas neizdevās. Sistēmas problēmas ir novērstas, apstiprina Latvija LV uzturētājs. Taču CertLV pārstāvis uzsver, ja iedzīvotāji saņem e-pastu, kurš šķiet aizdomīgs, vienmēr labākais variants ir pārliecināties par to, jautājot to institūcijai pašai. Aleksandrs Trauminga, Graudiņš, Latvijas televīzija.